Vai es varētu darīt kaut ko citu? Varētu visam atmest roku un sākt normālu dzīvi. Daudz cilvēki prasa, ko es, maza meitene, daru sacelšanā. Vai šis sporta veids man vispār ir piemērots? Un es viņiem atbildu. Man ir ērti. Es zālē jūtos kā mājās. Šī ir vieta, kur man gribas būt. Es gribu izmantot savu iespēju. Izdarīt visu līdz galam. Un es zinu, ka, lai to paveiktu, man tam vispirms ir jānotic. Vai es varētu darīt kaut ko citu? Jā, bet es darīšu to, ko es mīlu.